Un labvakar, dārgie skatītāji, mēs esam šovakar Bratislavā un spēlēsim pret Bratislavas Slovanu, kas starp citu ir pēdējais Rīgas Dinamo pretinieks īstajā dzīvē, kuru mājās Piņķu arēnā uzvarējām 3-2. Tātad, kā jau es teicu iepriekšējā spēlē, tiks atlaists Patriks Malins un Justin Shags, un Patrik Malin vietā šovakar spēlēs Rāls Freibergs. Un, jau saku, varam ķerties pie spēles. Citu izmaiņu Rīgas Dinamo sastāvā nav. Girgensons zaudē pirmo iemetienu tīčāram, taču viņu pārņem. Girgensons riņķo, Sandis Ozoliņš un Sandim labs metiens pa vārtiem, taču pretnieku vārtsargs ir spēcīgāks. Un pārmetiens. Redzam spēlētājus. Tad atvainojas skatītājus. Zīle, Miķelis, Sestito, Bukart. Un 2 minūtes par bloķēšanu pret Bukartu. Andrejs Šķastnīs par bīstumu spēli. Rauks pacelt nulli tomēr. Man liekas, ka... tas bija pret Sestito. Es domāju, ka tā bija epizode, kur Bukartu bloķēja. Nu labi, nu kāda starpība, galvenais, ka vairākums. Mihalīgs. Uzreiz jau tiek ripiņi raidīti pāri visām zonām. Krišānis. Ņīžvīs. Indrešis. Labs uzmetiens. Surovīs. Kurš bijušais rīdzinieks, nogādā arī pie Gārneta. Girgensons iemetienā. Miķels un neprecīzi piespēl pagadam. Jāsaka, Rīgas Dinamo vairākums ir tikpat draņķīgs kā iepriekšējā spēlē. Nu jā, vienīgā izmantojā ir Malena vietā Freibergs. Es pirms, kad ir vajadzīgs krietni nopietnāks izmantas. Vairākumam. Lauris Dārziņš apslido vārtiem. Tālāk jau Miķelis un Girgensons būtībā netrāp tūkšā stūri. Kādam šeit Girgensons ar kādu no pretiniekiem maigi aprunājās un iemetiens pie zilās līnijas. Sestito to uzvar, Krišāns ievada ripu zonā, tālāk jau piespēlē Indrišim, taču ripu pārķo Mihalīgs un Tolzākovs jau ir ripu savā aizsardzības zonā, Sestito atkal nē, pārmetien nav, bet ripa ir pie Slovanas spēlētājiem. Un Tolzākovs labi noslēdz zonu. Metiens. Vairākums netiek izmantots, bet ripa joprojām pie Rīgas Dinamo un Indrešs neuzmet. Barkers. Nu, šo sezonu Barkers vairs nespēlē tie. Slovan pagājušo sezonu viņš bija viens no viņa līderiem. Surovīs. Girgensons. Videnskijs. Un šeit Videnskijs arī izvirzīt vadībā mājinieks. Jāsaka, kā ir Slovans izturējis mazākumu, spiež. Dārziņš, neprecīzi piespēl, Freibergs uztver ripu. Piespēl tālāk jau Girgensonam un aizmugu. Iek Slovan nedaros statistiku mūsu ekrānos, kā redzam, puisis vairāk uz spēku paņēmēniem. 26 nav maz. Gatis sprukts, izcīnījam tiem, viņam tiem diezgan labi padodās. Esmu, cik ir pievērst uzmanības statistika, nav pētīta. Tālāk jau Razgals. Atkal sprukts. Jā, spruktam izdodās tomēr apspēlēt aizsargu. Razgals. Razgala metiens un Kevins Gārnets. Gārnets piespēlē Kundrātekam, arī bijušajam rīdziniekam, kurš pagājušo gadu ap šo pašu laiku tika atlaists. Tālāk jau Jēkabs Rēdliks. Razgals. Tulzākovs. Garām vārtiem. Kundrāteks un tagad jau būsim mazākumā. Skokāns. 2 minūtes galviņam par bloķēšanu. Nu, tiesnesim ir taisnība. Pamatots noraidījums. Tīčērs izcīnījām tiem Giordano. Ozoliņš lieliski noliek Giordano. Girgensons. Šis Līvijs. Piespēlē Girgensonam labs uzbrukums mazākumā taču. Rezultāts joprojām ir 0-0. Girgensons atkal mazākumā un šoreiz Giordano vienkārši nobloķē to.
Un tagad jau Lukašs Kašpārs. Vēlreiz glābnes Merzļikins. Un Višņevskis. Barkers. Sestīto pietur ripiņu. Piespēlē tālāk Bukartam. Bukarts atspēlē atpakaļ Sestīto. Tālāk jau atpakaļ Freibergam. Atpakaļ Jozoliņam. Rīgas Dinamo izspēlē savu mazākumu būtībā. Freibergs. Un Rīgas Dinamo izspēlē tik tālu, kad vēl mazliet viņa jāpaspēlē mazākumā. Atvainojas 4-4 un būs vairāk no šķastniem. Otrais jau noraidījums šajā mačā. Un šis Līvijas zaudējiem tienā. Naķis. Labs spēku paņēmiens Freiberga izpildījumā. Jēkabs Rēdliks. Piotrs šis Līvijas. Metiens. Neizdodās gūt vārds. Freibergs. Arī šoreiz garām vārtiem. Maiņa. Galviņš iznācis no norādīto soliņa. Mēģina bīstamāk uzbrukt un trešdaļa noslēdzās. Otro trešdaļa minūte un 6 sekundes vēl varēsim cīnīties vairāk. Kā redzam, Slovans līdzīgi kā iepriekšējā spēlē Viķaļs sevišķi lielu pretestību neizrāda. Arī jāsaka, tie divi metieni, kas Slovanam bija, bija ļoti, ļoti bīstami. Un arī tagad mazākumā viņi aiziet bīstamā pretuzbrukumā. To gan nevarētu īsti nosaukt par pretuzbrukumu, jo viss sākās ar centra iemetiem. Neviens nav bijis uzbrukumā, tagad jau Girgensons. Nospēlē reālā Rīgas Dinamo stilā, nospēlē uz aizvārtu un nekas prātīgs no tā nesanāk. Bloķēts Rēdliha metiens un ripē aizsardzības zonā pie Tičāra, kurš laužās uz vārtiem un zaudējumu vārtu spēlēt vairākumā. Roks Tičārs, Slovēņu spēlētājs. Nokļūstam iedzinējos. Dzīkini vainot negribētos. Toties Ozoliņš gan varēja nospēlēt veiksmīgāk. Tagad darētu izmantot vairākam atlikušajos 11 sekundēs, taču arī šoreiz Gārmets ir vietā. Un Slovans spēlē pilnā sastāvā. Sestīto. Atspēlē Freibergam. Freibergs čīliens un lūk, Freibergs atgriežas sastāvā ar vārtiem. Turklāt ļoti, ļoti svarīgi. Vārti devītniekā un šī pati maina turpina spēle. Par laimi ātri izlīdzinājumu rezultātu neļaujot Slovanam ieskrieties. Viena lieta ir viena vārta, otra lieta ir divi vārti. Un teikt jau pretējies. Roberta Bukarta otro vārtu spēlē Dinamo. Otrais punkts šajā spēlē gan Sestīto, gan Freibergam. Un rezultāts 2-1. Trīs vārti ļoti īsā laikā, divi no tiem par laimi Rīgas Dinamo. Un šeit varēja jau būt 2-2. Izskatās, ka mūsu sagaida jautru spēli. Bukarts. Bukarts nebija tālu no savu otrā vārdu gūmu šajā spēlē. Rīgai trešā maiņa, pretiniekiem ceturtām. Šis Līvijas. Pietur šis Līvijas. Pietur ir metiens. Kevins Gārnets. Lužņāks. Un šeit, jāsaka, paveicās Skokans. Lužņāks. Merzļikins. Un ripiņas līd pār visiem laukumu. Galviņš. Šis Līvijas. Nižvijas. Un Ronalds Ķēniņš nospēlē veiksmīgu vārtu priekšā. Un pēc Nižvija metiena pa vārtiem pielabo ripu. Un rezultāts jau ir 3-1. Es pieļauju, ka reālā dzīvē šo vārdu gūmu neskaitīt, jo man cīsties pēc spēles vārds ar laukumā. Taču iešai to ļauj. Lai ļauj. Dārziņš. Vadās ar ripu Girgensonam. Girgensona redījums garām vārtiem. Mihalīgs. Giordano. Kašpārs. Mihalīgs. Tičārs, kurš jau vienreiz ir pārspējis Mirzļikinu. Tagad jau Kašpārs mēģina izdarīt to pašu. Viņam par laimi neizdodās. Girgensons. Viņa no metiena bloķē arī patgūt. Un Indrašis turpina cīnīties. Taču ripa galu galā beigās nokļūst pie Maikla Gārneta. Un, kā redzam, Maiklam Gārnetam šī iespējams ir debīts spēle šajā sezonā. Ņemot vērā to, ka viņam nav vidēji ielaist to ripu, bet procents ir 0,8. Interesanti, kas tad pārējās spēles ir sargājis Bratislavas vārtus.
Varbūt mēs to uzzināsim, ja sabombardēsim ļoti daudz vārtiņu. Es pagaidām neizskatās, ka šī būs ļoti rezultīva spēle, ļubam ir Sešņauskis, Tomašs un Drāteks. Kāpēc man pēkšņi visiem gribas izcelt garo A. Un kārtējs metiens garām vārtiem. Barkers, Ņedorosts. Šķāstnīs, kurš divreiz jau ir bijis noraidīts, Milans Bartovičs. Freibergs, kur vārti atvēra Dinamo šīs spēles kontu. Filips Tauzākovs un 4-1. Freibergam jau 3 punkti. Nu, gribētu uzteikt, ka Freibergs ir veiksmīgi iegājis Rīgas Dinamo sastāvā. Ja man kāds jautātu, vai man patīk, kā Freibergs spēlē reālā dzīvē, no rezultātu viedokļa nē, no tīri kā aizsargu viedokļa, tā pa vidam, jo viņam ir diezgan daudz kļūdu, taču tajā pat laikā viņš ir viens no tiem, kas vienmēr ir gatavs palīdzēt savam vārtsargam. Spēļu viņam arī diezgan maz, tātad šis Līvijas statistika un tīri labi viņu uzmetienu pa vārtiem. Mazāk par 5 minūtēm līdz otrās trešdaļas beigām. Freibergs spēlē labi. Uzmetiens vārtu virzienā arī panonā piesistīto pēc tam, kad Slovens pētā to blotē. Un beigās Bartovičs jau izvirs pret uzbrukumā Naģu. Labs spēku paņēmiņas Freibergi izpildījumā, tas ir tieši tās, par ko es runāju. Freibergi stiprākā lieta varētu būt spēku spēle un Tims sistītā. Arī viņam jau ir trešais punkts šajā mačā, Bukartam otrais, Bukartam pirmā piespēle. Līdz ar to Rīgas Dinamo nokļūst jau krietni tālāk un varbūt tomēr būs sagrāvu šajā spēlē. 5-1, tā jau tītorēts, kas sagrāvu, taču vēl vesels periods. Un šeit Gārnets varēja kapitulēt arī sesto reizi, taču beigās tieši minūte pirms trešdaļas beigām piespiežot redzamu ar Zļikiņu darbībā. Piotrs Līvijas iemetienā. Rokstīčārs uzvar, taču arī pie galviņa. Labs uzmetiens, taču, diemžēl, metiens nenonāk vārtos. Un, nu jā, metiens garām Rīgas vārtiem un trešdaļa noslēgusies. Ar rezultātu 5-1, tikklāt visu vārtu arī būt šajā trešdaļā un metiena attiecība graujošais 19-8. Tā kā arī šajā spēlē, vismaz no vidējā rādītāja, mēs Likins vismaz pagaidām savas rādītājas uzlabu. Kā būs beigās, nu, tas ir statistika darbs. Indrešis, Lauris Dārziņš, vārtu stabs glābi. Slovan, Tīčārs, Kašpars, Krišjāns viņu mazliet piebloķē, tādējādi neļaujot izvirzīties bīstamā pozīcijā. Žegličs, Mihalīgs, Indrešs. Esam citu par Žegliču šajā spēlē, viņš ļoti reti ir bijis manāms. Ja godīgs viņu pirmo reizi pa visu maču pamanīja. Es jau domāju, ka nespēlē. Mihalīgs, Kašpars. Kašpars un par laimi atspēle bija neprecīzi. Jo aizsarga, kas varētu palīdzēt, Mirzlikinam tūmā nebija. Freibergs spēku paņēmiens, Zīles spēku paņēmiens, Indrešis, Freibergs un šeit jau zaudēt ripiņu. Indrešis, Sestito, Tims Sestito labi. Un garām vārtiem izcilā momentā. Freibergs. Un Freibergam otrie vārti. Un gan viņam, gan Timam sastīto ceturtais punkts. Līdz ar to viņi arī visticamāk ir abi kandidāti uz maču no zvaigznes numur 1 vietu. Labi spēlēm ir Zlikins. Jākab spēku paņēmiens un spēlēsim mazākumā. 2 minūtes Aleksandram Ņiževim par bloķēšanu. Nu, ja jūs gribat redzēt tīru bloķēšanu, tad tā bija šeit. Jo tīru tādā ziņā, ka labi paraugi, jo šeit patiešām izcils paraugs, kā nevajag bloķēt pretiniekus. Un Ņedorosts. Gigantsons spēku paņēmiens, spēlējot mazākumā, pretinieku zonā.
Iedrastu piespēlēt. Bartovičam par laimu beigās arī pie galviņa. Galviņš turēja pāri visām zonām. Pārmetiem, protams, nav, jo esam mazākumā. Un, diemžēl, būs vēl divas minūtes, ja vien Slovan neiemetīs. Bet Slovan neizmanto aizturēto sodu, un šis Līvijs tiek noraidīts par bloķēšanu. Līdzīgi kā Aleksandrs Ņižvīs arī paraugs, kā nevajadzētu spēlēt. Iemetienās ir Tito, esam trietā. Naķis, Zīle pārtur ripu, taču nespēja to izraidīt ārā, un tagad jau mums Līkins. Uz Līkins raida ripiņu uz mājumu. Naķis, un kas tad tagad? Vēl viens noraidījums, tagad jau ir Tito, arī par bloķēšanu. Nu, izskatās, ka tiesnesis nesevišķi šodien mīl Rīgu, bet arī šeit tīra bloķēšana. Girgensons tur ripu. Tīčārs, Zīle. Kašpars. Nāda metienu glābi. Gan pirmo, gan otro reizi Mirzīkins. Girgensons ievelk ripu pretinieku zonā. Mēģina to tur pieturēt. Un no aizvārts pa vārtu stabiņu. Kristap Zīle aizskrien nomainīties, un to nevajadzēja darīt, jo ļoti labi iespēja bija izmantot vairākumu Slovanam. Par laimi viņi to neizdarīja, un tagad jau 5-4. Labs spēku paņēmiens arī galviņam, Mežlīkins darbībā. Bukarts par centru kļūs. Nu jā, sistīto nost. Kārtējais labais uzmetiens. Nu, trešajā trešdaļā ļoti labi brīžiem spēlē Slovan, bet tam palīdz paši rīdznieki ar daudziem norētījumiem. Bukīs. Un Rīgas spēlē pilnā sastāvā arī pieraidīt pretinieku zonā. Tīčārs. Un arī šoreiz Mirzlīkina neizdodās pārspēt. Arī šoreiz Mirzlīkins glāb. Nu, komanda varētu tā kā bišķiņu savam vārtsargam palīdzēt. Mūžīgi viņš arī neglābs. Komandas mērķis ir, lai Mirzlīkins ir mača zvaigzne. Sistīto. Rīt jau pēdējā trešās trešdaļas un visas spēles minūtes. Ja būsim godīgi, neatspēlēs Slovans 40 sekundēs to, ko viņi jau paspējuši ielaist. Taču nevajadzētu ļaut viņam kaut ko, vēl kaut vienu ripu atspēlēt. Un pusminūte līdz mača beigām. Filips Tolizākovs. Ceturto maiņu, man liekas, mēs pirmo reizi redzam trešajā trešdējā. Galviņš. Bārkešs savāc ripu. Lužņāks. Jākaps Rērlis mēģina traucēt un ripu piemēr Zīkina. 10 sekundes līdz mača beigām. Švarnīs. Un varam apsveikt Rīgas Dinamo ar uzvaru. Nu, kā jau teicu, pirmā zvaigzne visticamā būs vai no Freibergs vai Sestītā. Nu, pēc trešās trešdaļas tīzi teorētiski varētu būt arī Elvis Mirzlīkins, taču es tomēr ticēšu ar pirmajiem diviem variantiem. Pēls Freibergs, kurš gan jāsaka šajā spēlē vairāk izskatās pēc kā ķīnieši. Taču 4 punkti, palēja 4 punkti, neatkarīgi, vai tu izskaties pēc ķīniešu vai kā. Un tagad skatoties labākos maču momentus, es no jums atvedos.